bet paļaušanās vien uz savu kāju ātrumu un izvēcību futbola laukumā būs par pamatu izvirzīto mērķu īstenošanai jaunākajam futbola klubam Latvijā. Tas ir futbola klubs Liepāja, kas nu jau aizved aktīvus treniņus, lai sagatavotos jaunajai virslīgas sezonai. Kluba vadība neslēp mērķis šogad ir cīnīties par augstām vietām pašmāju čempionātā un izpildīt arī kvalifikācijas normatīvus Eirokausiem. Kā zināms, līdz ar uzņēmumu Liepājas Metalurgs maksātnespēja tika likvidēts arī līdz šim sponsorētais sporta klubs. Līdz ar to Liepāja palika bez profesionālas futbola komandas. Lai to nepieļaut, ar pašvaldības atbalstu šogad tika izveidots jauns futbola klubs Liepāja. Tā priekšgalā ir pazīstamais futbolists Māris Verpakovskis. Liepājā futbols bija, ir un būs, par to mēs esam viennozīmīgi priecīgi. Šī sezona bija zem liels jautājums zīmes, kā jūs ziniet, vai būs komanda vai nebūs virslīgā. Jaunizveidotā futbola kluba ģenerāla sponsora piesaista vēl ir darba procesā. Tāpat klubs paļaujas uz pašvaldības un Latvijas futbola federācijas atbalstu. Komandas sastāvā ir gan bijušie Metalurga spēlētāji, gan vietējās sporta skolas audzēkņi. Tāpat jau piesaistīti pirmie leģionāri. Ja vērtē no 10 baru sistēmas, tad es domāju, nu, mēs esam uz kādu 8. Tagad. Izdarījuši, plus arī uz sāpīgām pozīcijām piesaistīt spēlētājus, kuri varētu tiešām mums palīdzēt šogad. Tā kā, es domāju, ņemot vērā termiņus, mēs diezgan labi tikām cauri. Iespējams, šosezonu laukumā dosies arī pats kluba vadītājs Māris Verpakovskis. Cik daudz viņš trenēsies? Pagādām viņš netrenējās, kā viņš ir spēlēt. Nu jā, par to man tiek pārmests katru dienu, ka ir mīnusiņi man treniņa grafikā. Pagaidām spēlēt gatavs neesmu. Bet, nu, ceru, ka saņemšos. Futbola klubs Liepāja jauno virslīgas čempionātu uzsāks 21. martā, kad savā laukumā uzņems futbola skolu Meta Latvijas universitātes komandu. Laura Dreziņa, Aigars Brečs, TV Kurzeme.